Re, viss ēters ir te! Ārsti un pacienti e-veselību ar zināmu regulatāti kritizē, jo tā mēdz pievilt un nestrādāt, turklāt informācija, ko tā piedāvā, ir visai skopa. Arī amatpersonas atzīst, esošā sistēma nav gana laba un jāpilnveido. Uz e-veselības pamata pašlaik top jauna digitālās veselības platforma, kurā iecerēts vienu vietu apkopot visu informāciju par pacientu veselību no pilnīgi visām medicīnas iestādēm. Tas ievērojami atvieglotu gan ārstu darbu, gan pacientu ikdienu. Vairāk stāsta Vita Anstrate. E-veselība pašlaik kalpo galvenokārt e-recepšu izrakstīšanai un darba nespējas lapu atvēršanai. Citādi pacientu un ārstu ikdienu tā būtiski neatvieglo un nosaukt šo sistēmu par modernu arī nevar. Pacienti aizvien spiesti mapē šķirot un glabāt atbildes pēc dažādām pārbaudēm dažādās medicīnas iestādēs, un reizēm tās mēdz pazust. Man pašai mājās ir kartiņa, kura ir visu laiku kopē visu, ko man katrs ārsts ir pastāstījis, kāds rezultāts izmeklējumos ir uztaisījis. Es to visu kopēju un krāju sev kartiņā, jo es nekad nevaru zināt, kurā no klīnikām stāvēs tā tieši tie rezultāti, kas man būs vajadzīgi, kad es aiziešu pie nākamā ārsta. Ieguldot vairākus desmitus miljonus eiro, ko gadu laikā plānots ieviest modernu digitālo veselību, kurā visi pacienta dati būtu apskatāmi vienu vietu, ērti un ātri. Divu gadu laikā mēs varētu nonākt pie brīža, kad Latvijas veselības aprūpē datu ievade papīra formātā vairs nenotiks. Tad mēs pārietu uz digitālu datu ievadi un nonākt pie tā, ka ar laiku, raugoties atpakaļ, mums būtu jādigitalizē arī tie būtiskie pacientu dati, kas šobrīd eksistē tikai un vienīgi pacientu kartiņās un papīra formā. Tas, protams, prasīs daudz vairāk laika. Līdzinējā pieredze modernizācijā nav bijusi laba, piekrīt arī ārsti, kas norāda īpaši Covid laikā. Mediķi paši meklējuši veidus, kā informāciju pa iestādēm un kabinetiem nodot digitālā veidā, jo epidemioloģiski nedroši bijis to nodot no rokas rokā. Bet secinājums, ka jā, digitalizācija mums ir problēmas un tas ir vajadzīgs. Tomēr tas neatrisinās problēmas ar personāla trūkumu. Tāpat tās mums vajadzēs ārsts medmās, tas, ka mums viņi ir maz, tas, ka mums būs digitalizācija, tas to neatrisinās. Taču neapšaubāmi šie procesi ir vajadzīgi. Kamēr jaunā sistēma nebūs gatava, darbu turpinās e-veselība. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.